Iestājoties augstajam laikam, ūdenstilpas pamazām sāk klāt ledus, taču tas vēl ir pārāk plāns un nespēja izturēt cilvēka svaru. Tomēr daži jau sāk izaicināt likteni. 9. decembrī Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas saņēma šajā sezonā pirmo izsaukumu uz kādu no Latgales ūdenstilpēm, kur ledū bija ielūzis cilvēks. Viņu izdevās izglābt, taču bēdīgā statistika liecina, ka šāds negadījums nebūs vienīgais. Ik gadu glābēji izceļ no ūdens vairākus desmitus ledū ielūzušo pārgalvi. Lai pasargātu iedzīvotājus, 9. decembrī Daugavpils doma izdeva rīkojumu, kas pagaidām aizliedz atrasties uz ledus pilsētas ūdenstilpēs. Pērnā ziema bija tik silta, ka ledus veidojās pavisam plāns un nebūt nevisās tilpēs. Tas lika zemledus makškiniekiem pamatīgi noilgoties pēc iemīļotā vaļasprieka. Tomēr viņus aicina nesteigties, kā arī visas sezonas garumā ievērot dažus nosacījumus. Uz ledus nedrīkst atrasties vienam. Ir jāinformē tuvinieki par savu atrašanās vietu un jābūt telefoniski sasniedzamiem. Jāņem vērā arī vairāki ledus biezumu ietekmējošie faktori. Visbīstamākās ir upes, taču arī ezeros gadās vietas, kas var būt bīstamas arī pēc lielo salu iestāšanās. Aizlieguma izpildi līdz tā atcelšanai kontrolēs Daugavpils pašvaldības policija. Pirms 2 gadiem, kad spēkā bija analogisks aizliegums, par tā neievērošanu vispirms tika veiktas preventīva rakstura pārrunas, bet pēc tam sastādīti 90 administratīvā pārkāpuma protokoli. Par pārkāpumu var tikt piemērots brīdinājums vai naudas sots līdz 100 eiro. Pašvaldības policijā norāda, ka patrulēšanas laikā ik gadu tiek konstatēti vairāki gadījumi, kad uz ledus bez jebkādas pieskatīšanas atrodas bērni un pusauģi. Tiklīdz ledus biezums sasniegs drošu atzīmi, aizliegums tiks atcelts, bet pagaidām visus ledus prieku cienītājus aicinām neriskēt ar dzīvību un izvēlēties drošākus brīvā laika pavadīšanas veidus. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.